even listen to NPR. Create your own road show. The nexus of space and time, where you are now. Garumā mēs esam braukuši uz Māriupi, lai sekot līdzi geto futbola, geto floorbola un geto basketa turnīriem. Šodien ir pēdējā noslēdzošā diena, 25. augusts, kad mēs uzzināsim, kas tad ir Māriupas čempioni. Tā kā mums atliek tikai atbalstīt un iet pastīties, tā konkrētāk, kas tur notiek. Jau 4 mēnešu garumā Geto Games ir noticis Mārupē. Jūs droši vien esat sekojis tam visam līdzi. Jūsuprāt, vai viss ir izdevies? Jā, tas ir izdevies pasākums un ir sociālos tīklos ļoti interesanta un intensīva sarakste par šiem pasākumiem, īpaši tā, ka tuvojas pirmdienas rīti, tas ir sestdien, svētdien, un jauniešiem ir vieta, kur atpūsties. Un paldies Geto Games vadībai un visām komandai par šo iespēju, kad jauniešiem Mārupē ir ar kopā citiem jauniešiem no Pierīgas, ir kur startēt un atpūsties. Kopumā par šo gadu gribētos pateikt lielu paldies Mārupas pilsētai. Visvairāk gribētos pateikt Mārupas iedzīvotājiem, kuri mūs izturēja tomēr visu šīs sezonas garumā 16 pasākumiem šeit. Šis gads laikam bija tāds kārtīgs rūdījuma gads mums šeit Mārupē, un es domāju, ka nākamajā gadā gan vietējie jaunieši, gan vietējās iniciatīvas nāks ar aicinājumiem par to, ko mēs varam darīt kopā. Es esmu pārliecināts, ka vietējā arī pašvaldība nāks tālāk ar infrastruktūras izveidi, noteikti tas varētu noderēt visvairāk. Un es arī novēlu visai Mārupē, lai tiešām visi sportot, augtu veseli un tiekamies nākamgad. Kāda ir sajūta, ka jūs esat uzvarētāji visi? Sajūta ir pārlieku patīkams un viennozīmīgi, uzvarēt savās mājās, savu skatītāju priekšā. Fani mūs atbalstīja, un atmosfēra patīkama. Dīzīt, tu man pasaki, kā sanāca tā, ka DJs un uzvarēja sodamtienu konkursā? Tā kaut kā sanāca pa kārtai. Pirmajā kārtā normāli, otrajā. Pusfinālā vispār visus ielika. Un finālā jūs jau redzējāt, tur baigā intriga. Es nenormāli negribēju pret Saulīti mest, jo viņš snaipers ir. Mēs jau tur kaut ko pats tāds sabēdājies, bet, redz, es iemetu. Galvenā balva bija 100 eiro. Ko tu iesāksi šo naudu? 100 eiro, daļai palika getiņā. Es uzreiz pirmais, ko darīju, es pasūtīju visiem pizzas, tā kā mums tūlīt būs, kur katru brīdi jābūt siltām vakariņām. Fināla spēlē jūs spēlējāt pret Hajduk. Kas notika uz laukuma? Ko jūs strīdējāties visu laiku? Mums viss tika fiksēts un iemūžināts. Kas tur notika? Viņi jau nemāk īsti spēlēt, tāpēc jau tāda spēle izvērsās. Bet to kāpēc? Mēs esam labāki, viņi tā kā grib mums tikt līdzi, un mēs tāpēc sanāk tas viss tā. Tā bija joka spēle īstenībā. Kā tur bija to binokli? Kas tur bija pa nesaskaņām? Nezinu, neredz viņš sods. Viņam vajag binokli. Neredz sods. Uzvarēt ar negodīgiem ceļiem. Nē, viņš vienkārši ļoti uzvarēt, viņš neredz. Already into action, I had your answer retracted. So stay about my business, it's crowded enough with me. You added it's just a witness, I'd rather not even see. I'm good with the folks around me, get from round me before we commence the clowning. Yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level. I'm climbing up the ladder while you in need of a shovel. Skedaddle. I'm climbing up the... Keep it on the level.